Cilvēkam nevajag neko lielu, pietiek ar mazviņu, lai cilvēks būtu laimīgs. Vajag otru cilvēku blakus, un līdz ar to laimi tikai augs, kļūst spēcīgāk. Parasti cilvēki esi blakus, un mēr spēj palīdzēt tavs ikdienā situācijā. Dažādi cilvēki, un katrs savu dzīvi dzīvo citādi. Ir tādi, kuri neprot novērtēt dzīvi un cienīt citus. Tādi, kuri traucē parastiem cilvēkiem, kuri rezultātus cenšas panākt ar saviem spēkiem. Akli cilvēki neredz slikto, to, ko redz redzīgie. Akliem cilvēkiem daudz spēcīgāks raksturs kā redzīgiem. Viņi spēja darīt to, ko nevar daudz citu.